Aizvadīts ikgadējais Zemkopības ministrijas rīkotais konkurss sējējs 2013. Laureātu vidū arī Talsu novada uzņēmēji. Apsveicam un no sirds lepojamies! Sējējs 2013 norisinājās jau 20. Gadu un konkursu dalībniekus šogad vērtēja 11 grupās. Katrā konkursu nominācija grupā tika noteikts viens laureāts, kurš saņēma sudraba medaļu, diplomu un naudas balvu. Laureātu vidū šogad arī Talsu novada uzņēmēja, individuālā komersanta Kaprini īpašniece Kristīna Piliena, kura saimnieko Vandzenes pagasta Bērzos. Viņa ar kāzas piena un siera izstrādājumiem, saldējumu un citu pašu gatavoto produkciju pazīstama ne tikai Talsu novadā, bet arī visā Latvijā. Kristīna Piliena saņēma galveno balvu nominācijā Lauku attīstības projekts Inovācijās. Šajā pašā nominācijā startēja arī Abavas pagasta Sijā Raganas Vīnakalna īpašnieks Mārtiņš Barkāns, kurš ieguva veicināšanas balvu. Konkursā piedalījās arī Gatis Norenbergs no Valgales pagasta, kurš startēja konkursa grupā Jaunais veiksmīgais zemnieks.